īstenībā laikam brīdis, kad tu skaties šo video un starp iepriekšējo ir bijusi arī pauzīte, kas sakrita ar kanālam paredzēto un ilgi pelnīto atvaļinājumu, bet nu šitādās temperatūrās īsti kaut ko rakstīt tagad laikam nu nebūs tas efektīvākais, bet varētu kaut ko mēģināt pamainīt studijā uz šo jauno gadu, lai ir kaut kāda tāda svaigāka sajūta, kā arī pie reizes, tad varbūt iepazīstināt ar to, kas pa ziemu ir pamainījies tīri tehniskajā studijā un kas būs tas jaunais aprīkojums, kas tiks izmantots, kurš tiks izmantots filmēt šos video. Par vienu no lietām, kur tu redzēsi arī būs atsevišķi apskats, tā ka nu, šī gada kontekstā es domāju, ka ir pietiekami daudz uz ko, kā saka, looking forward to, bet nu jā, ne, kaut kas jāizdara ar šiem te nosīti sāniem, vajadzētu nedaudz apgreidoties. Viens ir uzštallēts, gandrīz, ne līdz galam vēl. O, aizķēra, aizķēra. Nu, davai, es tevi kaut kā iemocīšu iekšā. Nu, un pēc kaut kā jau sāk izskatīties. Ieslēgsim vēl papildus akcentu gaismu, ar kuru es vēl nezinu, ko es iesākšu. Iespējams pazudīs, jo visa kā te ir daudz, bet jā, tātad vizuālais ir nedaudz pamainīts. Šobrīd arī es gribu vērst uzmanību uz to, ka man ir ir jau komentāros varbūt manīts, ka tiek pieminēta skaņa un mikrofona. Un attiecīgi šis ir tieši tas brīdis, kurā es arī vismaz tā kā iepazīstināšu. Vo, šis ir īsta. Vot. Šis ir īstais vārds. Iepazīstināšu ar vēl vienu papildinājumu komunā proti šo te draugu, kas ir tiesa vēl mikrofons visam pasākumam, kurš aiziet uz kameras šo te augšējo moduli, kas ir Sony K3M mikrofons un kontroles modulis, vadības rīks. Vai es pat nezinu, kā to tagad ātrumā tā pareizāk nosaukt, bet respektīvi device, kurš palīdz, ja es nemaldos, līdz pat četru kanālu skaņu ierakstīt vienlaicīgi. Manā gadījumā, protams, tas nav nepieciešams, bet ja nu tur gadījumā kādi podcasti būtu vai kaut kas tamlīdzīgs ar vairāk kā vienu dalībnieku, šis noteikti būtu noderīgi un interesanti. Un mikrofons varbūt nākotnē tiks mainīts, varbūt vēl netiks mainīts, nezinu, tur ir jāpiešaujās pie tā, kāds ar viņu būs ierakstīt un vispār strādāt, jo starpības starp Rode, kas ir mans piespraužamais mikrofons, kurš arī starpsīt šobrīd caur šo K3M arī strādā, nu ir diezgan jūtama, līdz ar to skaņas regulācija vēl ir nedaudz jāuzlabo un arī man ir jāiemācās par to vairāk, ka nākamā lieta, kas īstenībā vispār visu šo te studiju konceptuāli turēs vienos rokās vai vienos grožos, ir mana jaunā tīkla pārvaldīšanas sistēma, jeb iepazīsimies. Šis te ir mans galvenais kontrolieris, jeb ļoti vienkāršotiem vārdiem sakot arī, nu principā, advancēts rūteris, kurš tad ņems teta doto internetu un tālāk sadalīs pa visām ierīcēm, kas vēl šeit ir studijā. Bez access pointa ir vēl arī divas kameras un šī te konkrēti ir Ubiquiti AI Professional 4K ierakstīšanas kamera ar visādām tur mākslīgā intelekta spējām. Tagad tu skaties ierakstu caur šo te AI Professional kameru 4K pie, nu,
savu apgaismojumu, es teiktu, ka īstenībā pat ir tīri ok. Protams, viņi tev vajadzētu kaut kur normāli piestiprināt, bet, nu, jebkurā gadījumā visus, kas nāk iekšā, tver un zaļiem, kā saka, šeit galīgi nebūs interesanti. Tad šis te ir Dream Machine SE kontrolieris, uz kura tiek liktas virsū vairākas Ubiquiti programmas, ar kurām tad tiek pārvaldīts vispār viss tavs tīkls. Un sistēma ir ārkārtīgi vienkārša priekš advancētiem useriem. Varbūt sākumā varētu šķist nedaudz sarežģīt tiem, kas neko nesaprot no tīkla pārvaldīšanas kā tādas, bet visā visumā ir jāsaka ļoti vienkāršoti vai maksimāli vienkāršoti ir uztaisīts, lai varētu jebkurš sākt padziļinātāk saprast savu tīklu, un tam man ir šis te UDM SI, ielikts arī nelielā 6 U rekā iekšā, kas viss ir maksimāli savienots pagaidām ar ierīcēm, kurām vajag pastāvīgi internets ar vadiem, jo visi zin, ka vislabākais internets iet pa vadu un tikai pēc tam iet pa Wi-Fi. Tam ir piejaucētas klāt arī viena kamera caur Power over Ethernet portu, kas ir šī AI Professional, un tad vēl ir maziņā G4 Instant, kura savienojās bezvados ar šo te kontrolieru vai vispār ar Protect lietotni, un viņai vajadzīgs tikai USB-C piesprausts barošanas avots. Tas varētu būt gan piesprausts pie reāli rozetē pie vada. Ir arī kaut kādas powerbankas, kuras var šo darbināt, bet powerbankas, protams, tur var izlādēties, un vēl visādi brīnumi var notikt, un beigās nebūs paigā jēga no tādām ierīcēm, kuras uz powerbankām darbojās. Bet jā, un vēl ir Berta. Šī ir tehniski saukta tos lielā Berta, jo iepriekšējā Berta nosprāga viņai motoriņš nedavilka, bet motorizētais slaideris, kuru var pārvaldīt caur mobilo lietotni, restīvi iestatīt punktus un likt viņam braukāties. Šim konkrētam slaiderim vēl ir papildus feature, ka tu var nedaudz pieliekt centrālo asi un tad tā kamera bišķi parotēs. Ja esi pievērs uzmanību, tad ir bijuši telefona apskati, kuriem, piemēram, viens kadrs ir vairāk vai mazāk visu laiku viens, un viņš vēl pārmainās, un tas ir ar Bertas palīdzību arī ticis filmēts, un tagad ar Bertu esmu apradis, un varu par viņu arī runāt, kā saka, parādīt cilvēkiem. Visā citādi lielās lietas paliek nemainīgas, filmē vēl projām ar Sony Alpha A7-4, B-roliņam ir 4K120 kadru sekundē filmēt spējīgā Alpha 6700, ļoti forša maza kompakta kameriņa, par to arī apskats jau ir bijis. Jā, kas vēl baigi laikam nav jēgas vilkt šo te video pārlieku garumā, plaukti uzbūvēti, gieriņš ir sapirts, vēl ir man arī lādēšanas stacija, bet viņi izskatās šobrīd diezgan tā nekā tur baigi par to daudz ko nav runāt. Visā citādi gaidam jaunākos apskatus, sekojam kanālam, parādam savu atbalstu ar laikiem, šēriem, kanālu abunēšanu un tā tālāk un tā joprojām. Un es ceru, ka gada beigās atkal būs ļoti skaists apaļšu skaitlis sasniegts. Un visā citādi, tu jau zini, mēs ar tevi tiekamies jau kādā no nākamajiem video. Atā!